Madona aizvadīts no jau 18. Glezniecības plenēras laisma, kas šogad piedzīvojas jaunas vēsmas. Tā organizatori Jāņa Simsona Madonas mākslas skolotam devis īpašu nosaukumu un vēstījumu simts krēsli Madonai. Šādi pasākumi ļoti, ļoti vajadzīgi, jo cilvēkam ir jāmācās visu mūžu. Un es nekad neesmu beigusi mākslas skolu, neesmu neko mācījusies, bet mācos pie Kristīnas. Nu, un tāda tikšanās ar māksliniekiem, nu, jā, tas... Tā ir atkal izglītība. Katra sevi cienoša pilsēta pie sevis aicina māksliniekus vasarā, jo tas savā ziņā arī nu, šo pilsētas kultūru vidi bagātina, jo šo brīdi, kad mākslinieki atrodas pilsētā, arī nu, pilsētas iedzīvotāji to sajūt, viņi uz savu pilsētu var paskatīties savādāk, viņi var ieraudzīt kādas interesantas vietas, ko viņi pirms tam nav varbūt ievērojuši savādākā gaismā, varbūt kāds pavisam ļoti nenozīmīgi, pilsētas ainavas stūrītis var kļūt par mākslas darbu. Sešu dienu garumā dalībniekiem bija iespēja ne tikai kopīgi pavadīt laiku, dalīties pieredzē, kā arī svinēt līgo svētkus, bet arī apmeklēt meistarklases kopā ar vairākiem Latvijā ievērojamiem māksliniekiem. Tā meistarklase bija kā ļoti vienkārši. Ja? Mēs atcerējāmies no to mūsu ainavu glezniecības tādu vēsturi nedaudz, kā strādāja kādreiz mākslinieki, un tad es uzdevu uzdevumu, mēs visi gājām blakus skolai, ļoti, ļoti tāda skaista vieta, un tad bija jāuztaisa skice. Plenērā gūto pieredzi un zināšanas novērtē nevien paši mākslinieki, bet arī dalībnieki, kuriem māksla ir tikai vaļasprieks. Vispirms, protams, tās bija zināšanas par ēnām, par ūdens attēlojumu, par īpaši man pārsteidz Aijas Zariņas, tie darbi, ko es redzēju, man biedēja, es domāju, tāds lielums tik trauslai sievietei, bet es sapratu, ka jebkurš no mums to var 3 metros uzzīmēt cilvēku ar ogli un vēl pareizi. Tas daudz tādu atklājumu bija, nu, tāds, varētu teikt, tiešām meistarklases, kas man uzrunāja un ko daudz ko varēja mācīties. Tas, ka bija ļoti dažādi mākslinieki, ka tā bija vērtība, ka nebija tā, ka Nu, visi kaut kāds tādu vienotu tādu stilu mākslā pārstāv, ka bija ļoti dažādi, un arī ļoti dažādi pēc vecumiem, ja? Nu, jaunāks un vecāks, un zināmāks un mazāks zināmas, un tas arī tāda ļoti tāda patīkama daudzveidība, un tāda citu skatījumu katrs iedeva. Plenēra noslēgumā tika atklāta izstāde simts krēsli Madonai, apliecinot, ka krēsli var būt dažādi, no sēdmēbeles līdz statusa simbolam. Jāsaka, ka diezgan likumsakarīgi šī tēma simts krēsli Madonā dzima starp mums māksliniekiem šeit, jo vēlējāmies arī iekļauties Latvijas simtgades nu, norisēs un arī nu, pastāstīt, kas mums katram ir svarīgs. Tas mans mazais darbiņš ir veltījums maniem, varētu teikt, vecākiem, vecvecākiem, kuriem pirmais soliņš bija tas, ar kuru devās uz kūti un darīt mazos darbiņus, mizot kartupeļus vai šķirot sīpolus. Un jāsaka tā, ka vienmēr tas saistīts ir ar tādām ļoti patīkamām atmiņām. Bija ļoti karsts laiks, un tad es vakarā ļoti vēlu augšā mākslas skolā, kad jau bija tāds patumšs, man likās, ka vajag tādu košu darbu. Es ar tādām pustumsā to pamattoni uzklāju. Ja es atnesu uz izstāžu zāli, es sapratu, ka man gribas uzlikt savas brilles, ka es sanācu nu, tajā tādā bišķiņ tādā vēsumiņā, tādā neļoti tādā spilgtā gaismā gleznojot, tas sanāca ļoti koši. Un man liekas, ka tur tāds kaut kāds karstums ir iekšā no tām dienām, kad viņš tika gleznots. Kopā tika radīti 56 jauni darbi, kurus Madonas notpētniecības un mākslas muzejā iespējams apskatīt līdz 29. jūlijam.